Re, viss ēters ir te! Šis ir lielākais atklājums, kas notika, veidojot ekspozīciju Vairāk gaismas. Eduarda Veidenbauma rokraksts, kas satur astoņas rindas Veidenbauma dzejoli, kas nekad nekur nav publicēts līdz šim. Tagad šī rokraksta oriģināls ir eksponēts šodien atklātajā izstādē Eduarda Veidenbauma memoriālajā muzejā Kalāčos, Liepas pagastā. Jaunā ekspozīcija ar nosaukumu Vairāk gaismas ir apdzīvojusi viena no dzejnieka dzimtas mājas telpām, un tā stāsta gan par plašo Veidenbauma ģimeni, gan Eduarda 75 dzejoļiem. Šeit mēs stāstām par to, kā dēļ mēs varam apgalvot, ka Veidenbaums ir pirmais modernists latviešu literatūrā. Tad otrā tēma ir šeit Veidenbauma zinātniskie raksti, viņa izglītības ceļš, viņa sociālpolitiskie uzskati. Un trešā daļa, jā, ir šis saimes galds, tā ir būšana šeit, Kalāčos, ar cilvēkiem, kas šeit bija, un tās cilvēku kopības uztaustīšana un sajušana. Bez manuskriptiem un dzeju sējumiem šeit skatāms neiztrūkstošais Veidenbaumas pieķis un brīlis, kā arī šī grupas fotogrāfija. Vienīgā saglabājusies, kurā redzams dzejnieks. Būtiska vieta ekspozīcija atvēlēta Eduarda ģimenes locekļiem un draugiem. Uz jau minētā galda atrodas katram no viņiem veltīta burtnīca, kura rakstnieks Andris Akmentiņš īsumā iepazīstina ar šī cilvēka dzīvi un viņa vārdā velta ļoti personīgu vēstuli Eduardam. Atšķirībā no lielākās daļas dzejnieku, viņu par dzejnieku padarīja lasītāji, cilvēki, kas viņu lietoja, un kam viņš arī noderēja. Un tas īsais stāsts un daudziem nezināmiem pastāvīgi ģenerē versijas. Šī ir kopā ar tādu muzeja jauno elpu, ir tāds atkal mūsu skatījums, atkal kaut kāds nākamās paaudzes skatījums uz Eduarda piedzīvojumiem. Muzeja ļaudis uzsver, ka šī ekspozīcija ir tikai sākums jauniem projektiem. Un par to, ka šo ideju kursam netrūkst atbalstītāji, liecina arī plašais sveicēju pulks, kas šodien bija ieradies uz ekspozīcijas atklāšanu. Saturiski muzejs kopš šī gada ir uzņēmis jaunu darbības virzienu, kas ir saistīts ar mentālās veselības tēmu. Un mēs vēlamies kļūt par tādu, uzdrīkstēšos teikt, ekspertīzes centru, kurā jaunieši var griezties pēc padomu, pēc palīdzības un satiekoties ar Eduardu Veidenbaumu, pārdomāt par savu iekšējo dzīvi un stiprināt sevi. Tāpat muzeja ļaudis cer, ka ar laiku ekspozīcija turpinās paplašināties, jo vairāk Kalāču mājā šim mērķim telpu netrūkst. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.